Re, viss ēters ir te! Kā ziemas pastkarte jau divas dienas cēspusē Žagarkalnā saules stari, atmirt sīkā sniega pārslās un zemes sēdz balta gurkstoša sniegas. Jā, ļoti tēlaini šo aprakstīšo situāciju, jo tiešām slēpošanas trasēs ir sākta sniega pūšana, lai jau pavisam drīz varētu uzņemt pirmos slēpotājus un par to Madara Līcīte. Šogad agri atnākusī ziema ar baltu sniega segu nosegusi zemi un kokus. Taču, lai slēpotu Vidzemes pusē, sniega ir pamas, tāpēc palīgā jāņem pūtēji. Sniega pūšana Žagarkalnā notiek jau otro diennakti. Dažviet sakrājusies pusotru metru bieza sniega kārta, dažviet gan vēl redzama zeme. Tiklīdz uzkrīt Latvijā un sevišķi Rīgā sniegs, jā, tā visiem uzreiz ir vēlme, tomēr doties uz kalnu slēpot. Ceram uz labu sezonu, pirmkārt tas, ka viņi sākās laicīgi. Kad darbus beiguši sniega sagatavošanas mašīnas, sniegs tiks izlīdzināts un pieblietēts. Trasi klās aptuveni 20 līdz 30 cm bieza sniega kārta. Tas ir minimums, lai varētu uzņemt slēpotājs, un sniegs nepazustu pie pirmā nelielā atkušņa. Taču šogad visiem, kur dosies uz kalniem, jārēķinās, ka ziemas prieki kļuvuši dārgāki. Elektroenerģijas cenu kāpuma dēļ pieaugušas biļešu cenas. Visi kalni arī ir nedaudz pacēluši cenas. Varbūt ne tik proporcionāli, cik elektrība, mēģinot vēl aizvien saglabāt to demokrātisko cenu. Bet, protams, jā, sniega ražošana kļūst aizvien dārgāka. Drīz jau šķiet, ka sniegs būs zelta vērts. Iespējams, kāds teiksim, tā atkritīs slēpotāji, gribētājs, bet vēl aizvien ceram, ka lielākai daļai būs pa kabatai. Mēžu ieskaltajā distanču slēpošanas un biatlona trasē priekuļos jau var baudīt ziemas priekus. Lai pienācīgi sagatavot trasi, darbs notiek arī nakts stundās. Tas nav tikai kā darbs, tas arī bišķi jāpatīk ir. Ja tu ej tikai uz darbu, nu, tad tu nevar. Te nav tā kā no 8 līdz 5 un aizmirstam. Tad darbs ir cauri 24 stundas diennaktī. Tu jābūt vienmēr gatavam. Tu mēs ķeram tos temperatūras, kad viņas tur nosteigā, lai mēs varētu sākt ražot. Lai nodrošinātu valstī spēkā esošos pulcēšanās ierobežojumus, visi slēpošanas kalni darbosies zaļajā režīmā. Trasēs tiks ļoti stingri sekots līdzi slēpotāju skaitām uz kalna. Slēpotājiem būs jāpiereģistrējas katras trases elektroniskajā sistēmā un jārezervē konkrēts laiks un pacēlāja biļete. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.